si droš internetā. Toms spēlē internetā kompjūtera spēles. Pēkšņi lidoja taurenis. Tad lēca zaķis. Spēle bija beigusies, vīrusi bija iekšā datorā. To bija ļoti daudz. Viens bija liels un briesmīgs. Tikai Angus un viņa draugs var palīdzēt. Tikai Angus un viņa draugs cīnījās ar vīrusiem. Viņi atbrīvoja datoru no vīrusiem. Tagad Toms var droši spēlēt spēles internetā. Angus un viņa draugs ir uzlikuši ugunsmūri. Latvija pandās mežmuliņa drošais stāsts. Teksts